Cilvēks ir vesels, dzīvespriecīgs un veiksmīgs, ja dzīvo mīlestībā. Bet ja reakcija uz notiekošo dzīvē ir ilgstoši pārdzīvojama, cilvēks sāk uzturēt negatīvas izjūtas, domas un darbības, kas ietekmē viņa dzīves ceļa veiksmi, kur sāk bremzēties, piesārņoties un izmainīties. Veidojas negatīvā karma un rodas problēmas veselībā un ikdienas dzīvē, jo cilvēks izvēlas nevis dvēseles, bet materiālās pasaules vērtības. Vairojot pozitīvu attieksmi un klausoties Octavio Lievas mūziku, kas ir radīta mīlestības vibrācijā, dzīves veiksmes plūsma sāk mainīties un uzlaboties. Radiet brīnums paši sadarbībā ar Octavio Lievas mūziku un video.